Re, viss ēters ir te! Nākamgad pastāvīgās uzturēšanās atļaujas nepilsoņiem un Krievijas federācijas pilsoņiem, kam iepriekš bijusi Latvijas pilsonība, pagarinās vien tad, ja šie cilvēki būs apliecinājuši savas latviešu valodas prasmes. To paredz rudenī pieņemtie grozījumi imigrācijas likumā. Par to vairāk zina stāstīt Vita Anstrate. Visiem Latvijā dzīvojošajiem nepilsoņiem, kas šeit uzturas pastāvīgi un līdz šim nav apliecinājuši savas latviešu valodas prasmes, nākamgad tas būs obligāti jāizdara. Līdz šim arī nepilsoņiem izsniedzot pastāvīgās uzturēšanās atļaujas likums neparedzēja prasīt šādas latviešu valodas zināšanas. Mūsu jaunākās aplēses liecina, ka tie 25 tūkstoši cilvēku. Viņu vidū arī cilvēki, kam iepriekš bijusi Latvijas, bet tagad ir Krievijas federācijas pilsonība, un viņi dzīvo mūsu valstī. Cilvēkus, kuriem pārbaude būs jākārto, tai aicina pieteikties savlaicīgi, ņemot vērā vēl nebijuši lielo eksāmena kārtotāju skaitu viena gada laikā. Jautājumus par to PMLP saņem ļoti daudz, taču vajadzīgos dokumentus, lai pieteiktos jaunai uzturēšanās atļaujai, līdz šim saņēmusi visai maz. Tīri skatoties pieteikumu statistiku, šobrīd ir iesnieguši mazāk kā 1%, 0,5% no visiem šiem cilvēkiem, kam ir jāiesniedz. Jauno prasību neizpildīšanai būs sekas. Viņš var pieteikties termiņu uzturēšanās atļauju, ja viņš šeit saistībā ar nodarbinātību, ar studijām vai ģimenes apvienošanos. Ja neviens no šiem aspektiem nepiepildās, tad cilvēks Latvijā uzturās nelikumīgi. Un tas nozīmē, ka Latvija ir jāatstāj 90 dienu laikā. Pārbaudes varēs kārtot atbilstīgi Valsts izglītības satura centra izstrādātajiem darbības plānam un pārbaužu laika grafikam. Taču jau tagad esot skaidrs, ka tam būs vajadzīga gan nauda, gan cilvēku resursi, uz ko valdības uzmanību vērš pārbaužu veicēji. Jo mums regulārais finansējums un arī cilvēku resursi ir aptuveni 5 tūkstoši personu eksaminācijai gadā. Nu, ja tagad mums klāt nāk aptuveni 18 tūkstoši, jā, tad loģiski, jā, ka bez papildu resursiem tas nav iespējams. Eksāmens, protams, būs tāds pats kā visiem ar tādām pašām prasībām, kas atbilst tā divi līmeni. Arī pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē vērš uzmanību uz to, ka šo prasību izpildēji vajag gan darbiniekus, gan naudu. Šobrīd gadā mēs izsniedzam apmēram 50 tūkstošus dokumentu, pieņemam apmēram 50 tūkstošus uzturēšanās atļauju lēmumus. Tātad nākamgad mums nāks klāt vēl 25 tūkstoši. Esam lūguši 48 jaunas amatvietas, lai šo procesu varētu sekmīgi veikt, bet par to būs jālemj jaunajai valdībai. Atgādināšu, ka no pārbaudes automātiski atbrīvoti nevien bērni, kas vēl nav sasnieguši 15 gadu vecumu, un cilvēki, kas ir 75 gadus veci vai vecāki, bet arī tie, kas ieguvuši izglītību latviešu valodā, ir nokārtojuši centralizēto eksāmenu latviešu valodā vai kas ir atbrīvojami kādu veselības problēmu dēļ. Atzinumu par cilvēka veselību drīkstēs sniegt vairāki ārsti speciālisti, bet ne ģimenes ārsts. Vita Anstrate, Igors Stāds, Latvijas televīzija.